2024. Gada sākumā Latvijas televīzijas skatītājiem atkal būs iespēja lemt, kuram mūziķim vai grupai uzticēt godu un ļoti atbildīgu uzdevumu – pārstāvēt Latvijas starptautiskajā Eirovīzijas dziesmu konkursā. Un ticiet vai ne, tieši šodien sākas dziesmu pieteikšana Latvijas televīzijas autoru un dziesmu izpildītāju konkursam Supernova. Par nosacījumiem un iespējām, kā arī pieredzi piesakoties savu laiku un uzstājoties konkursā, šorīt mums būs divi sarunas biedri – Latvijas televīzijas bērnu, jauniešu un izklaides raidījumu redakcijas vadītāja Agnese Štrausa Kubliņa un grupas Sunlights solists Andrejs Reinis Zitmans. Labrīt! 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 Jūs sveikt gan jau ar vērienīgu Eirovīzijas pieredzi, gan Supernovas pieredzi, gan arī cilvēkiem, kas to rīko. Varbūt par to rīkošanu, ja mēs iesākam, nosacījumi kaut kādi īpaši šogad? Vai līdzīgs jau modelis jāuzliek uz sliedēm vēlreiz tas vilciens? Principā jāuzliek tas pats modelis uz sliedēm. Protams, katru gadu mēs cenšamies atkal būt savādāki un noteikti vēl domāsim pie visādām detaļām, lai atkal būtu pārsteigums skatītājiem. Bet principā arī mums jau diktē tos noteikumus Eirovīzijas dziesmu konkurss, tā kā nav nekādu dižu atšķirību. Tātad dziesma nedrīkst būt izskanējusi pirms 1. septembra šī gada. Nedrīkst būt garāk par 30 minūtēm, dalībnieki 6. Tā kā viss arī ir sīki atkal nolikumā, un šodien 8:00 sākās pieteikšanās. Kādu interesu līmeni sagaidat un vispār kā tas gadu no gada mainās? Godīgi sakot, mēs pēdējos gadus esam tiešām ļoti patīkami pārsteigti, jo nav bijis mazāk par 120 dziesmām. Un es uzskatu, ka tas ir milzīgs gods tiešām vinnēt Supernovu, tā ir ļoti liela atbildība nest Latvijas vārdu pasaulē, un, man liekas, mums tiešām ir paveicies ar talentīgiem cilvēkiem, kuri tiek un pārstāv Latviju. Jā, viens tās talentīgais arī šorīt mēs ciemos. Es gribu teikt, Andrei, es laikam neesmu nekad vērsies vokatīvā. Pirmajā vārdā tevi saukt vai abos, divos, kā labāk? Oi, kā gribas. Kā gribas. Mākslinieks. Kāds noskrieks. Andrei Reini, jā. Kā pirmoreiz vispār jūs pieteicāties kā grupa? Kā tas lēmums nāca savulaik? Viņš bija ilgi sijāts, lemts, konsultējāties, vajag, nevajag? Bija kāds mentors varbūt? Jā, pirmo reizi mēs pieteicāmies pirms 5 gadiem, 2018. Gadā. Un, toreiz mēs bijām ļoti jauni, un mums bija tā vēlme, lai mūs sadzird. Un, mēs, godīgi sakot, pat necerējām nonākt līdz televīzijai. Mums likās būs labi tāpat, ja mēs vienkārši pieteiksimies. Un sanāca nokļūt līdz tajai tiešraidei. Pēc tam jau otra reize pagājušo gadu. Nē, šogad tas bija. Tas bija pat šogad, jā. Nē, bet toreiz jūs arī dabūjāt to green card, cik es saprotu, vēl jā, īpašo iespēju finālā. Toreiz bija laba intriga, jā. Mēs dabūjām īpašo iespēju atgriezties, lai arī mūs žūrī nepalaida, jā. Bargā žūrī. Tauta izbīdīja. Jā, paldies un tautai. Tas, ko es gribētu laikam pateikt, ka mums vajag vairāk dažādības Supernovā, un tāpēc ļoti, ļoti aicinu it visu žanru, jebkura žanra pārstāvi piedalīties. Jo arī mums bija savulaik tādas bāžas, ka varbūt mēs neesam tas formāts, tā saucamais, ko bet sagaida. Bet kurš tad ir tas formāts, kas uzvar, vai ne? Tur jau tā lieta, ir tā formula, redzam, tieši ka nav, tā, taču, tieši tā. Gada no gada tas mainās. Tas formāts ir tāds mūsu stereotips mūsu galvās, un tieši tā, arī Eirovīzijā visādi brīnumi ir redzēti, arī šogad bija tādas gradācijas, un līdz ar to, jā. Jautājums jau laikam patiesībā ir tikai viens, vai tās sirdī iekrīt tā dziesma vai neiekrīt? Tieši tā, ne? Jā. Kādu noskaņojumu pieslēdzās skatītāji? Tas vēl no tā vakara noskaņojuma atkarīgs, tas skaldītajā daudzveidīgajā, teiksim, kultūrāla Eiropa. Jā, bet es vēl gribēju pajautāt, tie viedokļi par Eirovīziju, protams, ir visdažādākie, ļoti radikāli pretē, bet pilnīgi nenoliedzam tas, ka tā ir viena no pasaulē vislielākajām auditorijām, ko var sasniegt ar televīzijas ekrānu. Kad teikt, ko tev, ko grupai Sadenlaits dalība lielajā Eirovīzijā? Ko jūs ieguvāt? Pats vērtīgākais. Jā, es laikam teiktu, ka mums pats vērtīgākais ir tas, kā tieši Latvijas auditorija mūs nevarētu teikt, ka viņi mūs necienīja pirms tam, bet ir sākusi iemīlēt vairāk. Ja? Tā es kaut kā teiktu. Tas ir droši vien ka pats vērtīgākais, jo beigās šeit jau ir tā galvenā vieta, kur mēs spēlējam. Bet tajā pašā laikā
Tas mums ir pavēris iespējas spēlēt pirmos koncertus ārzemēs, kas mums arī bija tāds liels solis. Un tieši šogad pēc Eirovīzijas tās slūžas ir nedaudz pavērušās. Un jā, ļoti, ļoti daudz klausītāju ārzemēs, kas starp citu arī mums jau tagad raksta, ka viņi brauks speciāli uz Rīgu, uz mūsu koncertu un nu, ir iegādājušies biļetes. Tā kā, fani nu, sūta vēstules. Jā. Jā, nu, jā, tāpēc jāsaka, ka tiešām tā auditorija ir tik neiedomājami milzīga, ka pat mums, Džekiem no Latvijas, tagad ir uzradušies atbalstītāji gandrīz vai visās pasaules malās. Man liekas, runājot par Džekiem no Latvijas, visdažādākajos jomās šogad mēs esam pieredzējuši, ka tiešām atbalsts hokejam, basketbolam, arī mūzikai, tiešām varbūt visā pasaulē. Daudz Džeku spilgts jau pierādīšu. Agnes, par termiņiem un par nosacījumiem vēlreiz saliekot varbūt to schēmiņu. Šodien 8 no rīta, ne jau vakarā, vai ne? Tad šodien 8 no rīta. Pēc 15 minūtēm. Burtiski, jā. Var sākt pildīt līdz, vai asināt zīmuļus deadlines. Līdz 30. novembra gandrīz pusnaktī. 23:59. Tā kā ir gan daudz laika, lai varbūt tiešām ļautos arī kādam radošam lidojumam vai pārskatītu jau krājumus, jo nu, jā, tiešām mēs tiešām novērojam šo dažādību arī pēdējos gadus. Un es tiešām iedrošinu mēģināt. Cijāšana novembrī, decembrī, jā, pēc tam jā. Un tālāk jau tad pusfināli kaut plānojam, ka uz janvāri mēs jau zināsim pusfinālistus. Jā, mēs ļoti ceram, ka tiem sijātēm būs pamatīgs, smags un grūts darbs un ka būs tik daudz labas dziesmas, ka būs vienkārši ļoti grūti izvēlēties. Savukārt no mūziķiem noteikti ceram, nu, ka būs tas liesma acīs un dedzība un nevis vienkārši labi pavadīt laiku, bet tiešām sasniegt vislabāko rezultātu. Paldies par sarunu šorīt un lai sekmējas gan tiem, kas jau sasnieguši sevi pierādījuši, gan tiem, kas vēl tagad pirmiem solītim gatavi atspērties. Paldies, kā paldies, liels. Paldies.